Kristīgā labdarības organizācija Tabitas sirds dibināta pirms 6 gadiem. Viens no tās mērķiem – sniegt palīdzību cilvēkiem krīzes un ārkārtas situācijas, vienlaikus veicinot līdz cilvēku izpratni par labdarību. Līdz pērnā gada februāra nogalei dažāda veida humāno palīdzību saņēma galvenokārt Dienvidkurzemes novada gan daudzbērnu, gan audžu ģimenes, kā arī vecie vientuļie cilvēki. Kad pasauli pārvērtās, kad sākās aktīvs karš Ukrainā, februāra beigas, tas bija tāds daždienu jautājums, ko mēs kā biedrība darīsim, kas notiks tālāk un mēs būtībā bijām iemesti tajā situācijā ar to, kad pie mūsu biedrības durvīm sāk krāties maisiņi ar palīdzību un pirmie cilvēki sāk vest palīdzību uz Polijas robežu, lai palīdzētu tur bēgļiem. Un tad arī sāka mūsu pašvaldības domāt par to, ja palielināsies bēgļu plūsma arī pie mums, kāda būs šī situācija, kā mēs varam līdzēt un mums paaicināja Liepājas pašvaldība, Dienvidkurzemes pašvaldība ar jautājumu, vai varēsim, vai nāksim palīgā. Un runājot ar meitenēm, protams, visās tajās emocijās kopā, gan pašām tas satraukums par to, kas būs tālāk arī ar mums, ar mūsu ģimenēm. Un paralēli bija jāizlēm arī to, kā mēs rīkojamies kā organizācija. Mūsu tāds viens no mērķiem ir šī palīdzība krīzes un ārkārtas situācijās arī mūsu pašu ģimenēs. Tad dabīgi nāca tas lēmums, kad jā, mēs iesaistamies un nākam palīgā Ukraiņu cilvēkiem, kas vēršās pie mums pēc patvērumu. Mēs bijām prātīgi dzīvojuši arī ar ziedojumiem, kas mums bija doti, un mums bija kaut kāds sākums, kamēr pašvaldības izveidoja to savu atbalstu sistēmu, mēs jau varējām nākt palīgā ar pirmo pārtiku, ar pirmām higiēnas lietām, sadarbojoties ar robežsargiem un pašvaldības policiju un pašvaldībām, kad cilvēkiem bija vajadzīga tā pirmā humānā palīdzība. Šeit bija ļoti daudz cilvēku, un tad mēs arī sapratām, ka ir vajadzīgs vēl atbalsta vietas, kur cilvēki var saņemt palīdzību, lai viņiem arī nav jābrauc šeit uz Gropiņu. Tad Liepājas pašvaldība palīdzēja atrast telpas Liepājā, kur mēs daždien laikā arī atvērām atbalsta vietu. Un paldies arī brīvprātīgiem, iesaistījās arī daudz meitenes, nāca palīgā ar, un pavadīja dienas tur, apkalpojot cilvēkus, palīdzot viņiem. Un arī Kuldīgā atvērās paralēli marta mēnesī atbalstu viestu Ukraiņiem. Jā. Un arī tur izveidojās tāda jauka komandiņa, kas vairākas dienas nedēļā uzņēma Ukraiņu cilvēkus. Ar līdzcilvēku palīdzību un atbalstu sarūpēts silts apģērbs, pārtika, medicīnas un higiēnas preces, arī sadzīves, lietas un mēbeles. Nācām arī talkā ar, sākot ar katliņiem, krūzītēm un tādām lietām, nu, jebkas, kas sadzīvē ir nepieciešams. Un arī Liepājā tagad, kad tika ierādīts arī pašvaldības, piemēram, dzīvoklītes, tad tur arī, protams, bieži vien bija, nu, nebija nekādas mēbelītes. Tā kā mums ir tāda laba drauga Farēru salās, viņi mums regulāri sūta arī mēbeles, tad mums bija uzreiz arī ar ko palīdzēt. Un bieži vien arī iesaistījās pašvaldības policija ar palīdzīgām rokām, ar savu transportu. Un tas bija tāds liels, liels kopdarbs, jā, visiem. Mūsu iedzīvotāji aktīvi iesaistījās palīdzības sniegšanā un brauca ar busiem, ar saviem transportlīdzekļiem, ja, ar veida visādas savas mašīnas iepirktās uz Ukrainu. Tad mums ļoti regulāri cilvēki aicināja pievienoties ar to, ko mēs viņiem varam iedot līdzi. Un tā nu savāc, pa visu šo gadu mums ir bijuši 15 tādu sūtījumu, kur mēs esam piedalījušies ar to, kas mums ir vai ko mēs esam varējuši vēl nopirkt klāt, iedot. Un jau tūlīt jaunedēļ mums ir vēl 2 sūtījumi, tā kā tas viss turpinās vēl arī šogad. Tas ir ļoti tā interesanti redzēt arī, kā cilvēki paši ir izmainījuši savu ikdienu un regulāri brauc uz Ukrainu un iesaistās tajā palīdzības sniegšanā arī tā pa mazumiņam. Brīvprātīgajā palīdzības darbā iesaistījušies ap 100 cilvēku, to vidū arī vairāki Ukraiņi. Viens to viņiem ir Valentīns, kurš Latvijā ieradies maijā, kopā ar meitu un mazmeitu. Kad jāprašu
Kad es šeit ierados, mani ļoti sirsnīgi uzņēma. Šeit arī iedeva apģērbu un apavus. Es teicu, ka varu palīdzēt dažādos darbos, kā brīvprātīgais. Esmu piedalījies humānās palīdzības sūtījumu komplektēšanā Ukrainai, bet pārsvarā veicu saimnieciskos darbus. Šeit esmu divas reizes nedēļā. Šodien pat vajadzēja pagarinātāju salabot. Pēc profesijas esmu elektriķis mehāniķis. Ukrainā strādāju metalurģiskajā rūpnīcā Dnipro pilsētā. Nepilna gada laikā situācija ir mainījusies, atzīst biedrības Tabitas sirds vadītāja. Lielākā daļa ukraiņu ir atraduši darbu vai arī iesaistījušies sabiedriskās dzīves aktivitātēs. Ir cilvēki, kas nevar izturēt to, kas notiek mājās un nevar jūtās vainīgi par to, ka viņi ir šeit. Dodās atkal apakaļ uz savām mājām Ukrainā, pie saviem tuviniekiem. Mums ir bijis arī, kur pāris sievietes ir atbraukuši, atvadījušās, pastāstījuši, kur un kā brauks, un tad atsūtījuši no Ukrainas atkal, kā vai veiksmīgi galā un kā iet. Un, nu, tā. Uzturam vēl to kontaktu viņiem tur. Un vēl mums ir bijis tāds jauks tāds atbalsts, arī tāds iedrošinājums. Mums ir apciemojuši arī pa šo gadu no Amerikas vēstniecības meitenes un painteresējušās, kā mums iet un kā jūtamies visā šajā un arī saņēmuši tādas labas vārdus. Un tāpat mums ir bijis arī Ukrainas vēstnieks atbraucis pie mums šeit, pati padzērs tēju mums un parunājies, pastāstījis to savu situāciju un savu domu. Tā kā tādi šāda veida arī apciemojumi viņi iedrošina turpināt to darbu un saredzēt, cik viņš ir svarīgs un nozīmīgs. Liela pateicība Dievam par iepriekšējo gadu, kad ir visu laiku ir bijis ar ko palīdzēt cilvēkiem. Patiešām gan palīdzīgas rokas ir bijušas, gan finansiāli esam varējuši sagādāt, kas ir bijis nepieciešams. Tā ir tāda liela pateicība. Un ļoti ceram, kad arī varēsim jaunajā gadā turpināt līdzēt. Bet tāpatās mēs gribam arī turpināt vietējo iedzīvotāju atbalstu, kas ir ļoti, ļoti svarīgs, būtisks. Un mēs esam tāda, mums tāda jauka, sirsnīga lieta ir kā īpašo māmiņu atbalsts ar tādu īpašu dienu īpašai māmiņai, kur mēs viņām rīkojam tādu atpūtas dienu. Un pagājušajā gadā mums bija Kuldīgas mammām un Dienvidkurzemes mammām. Šogad mēs vēlamies viņus apvienot tādu vienu kopīgu pasākumu uztaisīt viņām vienas dienas garumā, ka viņas var atpūsties un saņemt tādu stiprinājumu un atbalstu.